Latvijas televīzijas sēkā šodien pamatīga rosība. Mūziķi iesilda balsis pirms sava ģenerāla mēģinājuma un atkārto vēl pēdējos priekšnesuma soļus. Visi kā viens atzīst, šis ir gaidīts pasākums, un nu, beidzot tas sāksies. Patīkams tā kā svētki, tāpēc, ka Latvijā nav tik daudz, nu, tik lielu šovu, un tā ir viena no retajām iespējām tiešām izbaudīt lielo skatuvi, lielās gaismas, visu ļoti tādu vērienīgu un skaistu. Ko vērienīgu sola arī mūziķis Edvards Strazdiņš, kurš līdz Supernovas pusfinālam ticis pirmo reizi. Viņš skatītājiem sola mājās ienest rokenrola sajūtas. Tas ir kaut kas labi dzirdēts, bet tajā pašā laikā arī jau gribētu es teikt, ka varbūt jau labi aizmirsis tomēr, jo tas ir tāds visiem pazīstams rokenrola skaņas, bet tomēr, kas varbūt jau varbūt vairs nemaz nav tik aktuāls. Šajās dienās, bet nu, man patīk būt tādam celmlauzim savā ziņā un gribētos arī aktualizēt. Reizēm patīk aktualizēt to visu veco. Gads ir tikai sācies, bet par mūziķi Donu runā jau daudz vietu. Gan atzīst, ka cenšas distancēties no visiem komentāriem un prognozēm. Es koncentrējos uz dziedāšanu, uz priekšnesumu. Es ticu šai dziesmai. Es ticu, ka tā dziesma ir kas vairāk kā tikai dziesma. Ja? Un ka tas mūsu veiksmes gadījumā uzvarot un pārstāvot Latviju Eirovīzijā, mēs varēsim lepoties ar šo dziesmu, ka tā ir nākusi no Latvijas. Un vēl, kā jaunpienācēja Supernovā, uz iespēju nokļūt lielajā Eirovīzijā cīnās arī grupa Funkin Biz, kuri dziesmu izpilda ukraiņu valodā. Mums patika tā filosofija, ka 50. Gadus bija doma apvienot Eiropu un valodai nav nozīmes. Tieši tāpēc mūsu dziesma ir tāds teiciens, mēs tobūt rozmovļējam adnu movu, mēs runājam viena valoda un atklāsim mīlestību tīra ūdēni. Ja? Un mums tā filosofija sakrita un tā skaņa arī sakrita. Jo pavisam drīz uzzināsim, kuriem 10 izpildītājiem būs iespēja nokļūt Supernovas finālā, kas norisināsies jau nākamnedēļ. Sākam pēc 5, 4, 3, 2, 1. Aleksandrs Trauma, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.